Re, viss ēters ir te! Bet jau vairāk nekā mēnesi spēkā ir izmaiņas krimināla likumā paredzot, ka par braukšanu reibumā virs 1,5 promilēm var draudēt pat cietumsots un automašīnas konfiskācija. Dzērāja šoferi vadīties spēkrati pašlaik glabājas nodrošinājumu valsts aģentūras stāvlaukumos visā Latvijā, bet vēlāk likumā noteiktā kārtībā tos pārdod valsts ieņēmuma dienests. Mēneša laikā kopš tajā spēkā daudz bargāki sodi par braukšanu reibumā, valsts policijā uzsākti 82 krimināli procesi par sēšanos pie stūras alkohola reibumā virs 1,5 promilēm. Turklāt likums paredz arī transporta līdzekļa konfiskāciju. Tas nozīmē, ka pieķerto dzērāju šoferu vadīties spēkrati nonāk nodrošinājumu valsts aģentūras stāvlaukumos. Mūsu uzdevums ir saņemt no policijas tātad izsaukumu no notikuma vietas, un 4 stundu laikā reaģēt un pārņemt šo transporta līdzekli. Stāvlaukumi pildās, tāpēc, ka vēl nenotiek tas process, kad viņi dodas kaut kur citur. Par automašīnas konfiskāciju lem prokuratūra vai tiesa, un tad to nodot valsts ieņēmuma dienesta pārziņā, kur savukārt notiek cenu aptauju par transporta līdzekļa realizāciju. Cenu aptaujā var piedalīties gan juridiskas, gan fiziskas personas, kurām nav piemērotas sankcijas, nav nodokļu parādu un kuras nav atzītas par maksātnespējīgām. Maksimāli ātrākais process ir iespējamais, ja prokurors pieņem priekšlikumu par sodu, stājas spēkā plus valsts ieņēmuma dienesta realizācijas process, un tas ir mēnesis pusotra, kas varētu būt maksimāli lielākais ātrums, kad transporta līdzeklis iziet ārā no aģentūras. Prokuratūrā RTV norāda, ka vairumā gadījumu pamatīgi iereibuši vadītāji pie stūra sēdušies automašīnai, kura viņam pašam nemaz nepieder. Ja transporta līdzeklis nepieder personai, kura ir vadījusi alkohola reibumā, tad aizstāv šo konfiskāciju ar attiecīgu naudas summu transporta līdzekļa vērtībā vai daļējā vērtībā. Kad dzērāju šoferi ir vadījuši automašīnas, kas varbūt nav dārgas, nav jaunas automašīnas. Līdz ar to varbūt tas šo automašīnu izņemšana no satiksmes un konfiskācija varbūt nav. Droši vien, kad dzērāju šoferim tā ir sāpīga lieta, bet tās summas nav tik lielas vēl pagaidām. Prokurors lielākoties dzērāja šoferiem piemērojot sabiedriskos darbus, arī naudas sodu, bet ja pēc prokurora ieskatiem reibumā braukušiem vadītājiem piemērojams cietumsots, transporta līdzeklis vadīts bez tiesībām vai arī persona nepiekrīt prokurora lēmumam par sodu, tāda lieta nonāk tiesā. Vidzemes rajona tiesā ir 3 krimināli procesi. Šeit RTV atzīst vēl pāragri vērtēt, cik ļoti izmaiņas krimināla likumā ietekmēs tiesu darbu, bet noslodze visdrīzāk pieaugs. Pieļauju, ka cilvēki noteikti vēlēsies ar savu lietu būt tiesā un strīdēties par šo te vērtības piedziņu, par to apmēru, kādu būtu jāpiedzina, vai arī par pašu konfiskācijas faktu. Prokuratūrā norāda, ka no dzērumā braukušajiem šoferiem piedzen vai nu pilnu vai daļēji transporta līdzekļa vērtību. Lielākā piedzenumā summa līdz šim sasniedz 8500 eiro, tā piemērot kādam pamatīgā reibumā braukušam kravas automašīnas vadītājam, bet mazākās summas ir pārsimt eiro. Lauri Jansone, Mārtiņš Jākabsons, Vidzemes televīzija.